Tagad parunāsim par kustību. Uz sekundi nopauzējiet šo video, kad es to ir pateikšu, un padomājiet par kustības veidiem, kurus jūs zināt. Vienkārši nu, tagad nopauzējiet, uztaisiet pauzīti. Labi, kad jūs padomājat par kustības veidiem, tagad mums ir play. Es parunāšu par trim dažādiem kustības veidiem, pēc kuriem var sadalīt kustību. Vienmērīga kustība, kad kaut kas kustās, un pēc vienāda laika viņš iziet vienādu attālumu. Un tā tālāk. Nākamā kustība ir, kad kāds kustās, būs zils. Un pēc vienāda laika viņš iziet ar vien mazāku attālumu. Un trešā veida kustība ir, protams, otradi, kad kāds kustās, lai ir atkal sarkans, nē, zaļš. Kāds kustās, un pēc vienāda laika viņš iziet aizvien lielāku attālumu. Lielāku un vēl lielāku. Nu, šīs mazliet slikti uzzīmēts. Viņam jābūt šeit kaut kur. Ja? Nu, attālums šeit ir lielāks, jūs redzat. Šitie trīs kustības veidi. Pirmais no viņiem saucas vienmērīga kustība. Un šeit ātrums nemainās. Citās kustībās ātrums mainās. Šeit ātrums samazinās. Mēs zinām, ka ātrums, ja jūs nezināt ātrumu, apzīmē ar burtu V. Ātrums samazinās. Un šeit ātrums palielinās. Pātrināta kustība. Un interesanti ir, ka šī kustība arī ir pātrināta, bet pātrinājums šeit ir negatīvs. Nu, nosauksim to par palēnināto. Tātad trīs kustības veidi, pēc kuriem var sadalīt kustību. Protams, ir visādi un dažādi citādi kustības veidi, pēc kuriem var sadalīt kustību. Bet šoreiz mēs runājam par šādiem kustības veidiem. Mazliet vēlāk parunāsim vēl par dažiem. Atkal nopauzējot video tagad un padomājot par to, kur un kad jūs esat sastapušies ar vienmērīgo, palēnināto un pātrināto kustību. Vienkārši vienu minūti pasēdiet, padomājiet, parunājiet ar savu klases biedru, ja viņš ir jums blakus. Labi. Kad jūs izdariet šo? Atkal mums ir play. Ejam tālāk. Šajā video es nestāstīšu jums par to, ka izreitināt ātrumu. Un kas vispār tas ātrums ir. Video beigās jums būs uzdevums, pēc kur jums būs jāsaprot, mēģināt pašiem būs jāsaprot, kas ir ātrums, un to izmerīt. Bet par to mēs parunāsim vēlāk. Tagad. Nākamā lieta,
pēc kura varētu sadalīt kustību, ir pēc kustības virziena, vai ne? Mēs varam kustēties taisnas līnijas virzienā. Un varam kustēties kaut kā līklīnijas virzienā, vai ne? Principā ir var sadalīt kustību reāli divos veidos, ne tikai taisni virziena un līklīnijas kustība, bet vairāk pat taisni virziena un kustība pa apli, jo katrs maziņš nogrieznis šajā līklīnijā varbūt vainu apļa gabals, vai ne? Vainu taisnās līnijas gabals. Un tāpēc savienojot taisno līniju ar apli, mēs varam dabūt jebkuru kustību. Tāpēc šis arī ir tāds veids, kā sadalīt, klasificēt kustību. Taisna. Un kustība pa apli. Jā, nu, apmēram, lai jūs saprastu, kā var domāt par kustību. Vēl mēs jau tikko redzējām, ka var kustēties, piemēram, pa apli, sakt punktā A un turpat arī atgriezties. Tātad jūs kustēties, bet nekur neaizgājat. Šāda kustība piemīt dažreiz visādiem svārstību kustībam. Piemēram, kad jums ir kaut kas, kas svārstas, turpu atpakaļ, viņš arī nekur neaiziet, bet tomēr kustās. Nu, šī ir svārstību kustība. Tātad kustību var klasificēt visādos dažādos veidos. Nu, bet tur galvenais ir, ka kaut kas kustās un kaut kas kaut kur pārvietojas, bet nevienmēr aiziet uz, nu, kaut kur no tā sākuma punkta, no kurienes viņš sāka. Tagad jums ir divi uzdevumi. Pirmais uzdevums ir izdomāt kaut kādu vēl veidu, kā klasificēt uzdevumu, kā klasificēt kustību citādāk. Ja, izdomājat savu veidu, kā jūs varētu klasificēt kustību. Ja jums tas sanāk, lieliski. Klasificē kustību. Ja viegls jautājums, ja? Vieglāk to formulēt. Kādas var būt kustības? Jā. Nākamais mazliet grūtākais uzdevums, bet, manuprāt, viņš ir ļoti interesants. Viņam būs, man liekas, 6 daļas vai 5 daļas. Tātad, vispirms, tev ir, nu, visur tev būs jāmeklē video. Video meklēšana. Atrod vienu video YouTube, kur gribi, kur ir mūsu vienmērīga kustība. Pēc tam vienu video, kur ir palēnināta kustība, vienu video, kur ir pātrināta kustība, vienu video, kur ir taisnvirziena kustība, vienu video, kur ir kustība pa apli, un vienu video, kur ir svārstības. Jā, uztaisī kādu failu un tur ierakstī linkus. Un pēdējais
tas būs 2.2 uzdevums. Viņš ir tāds ar zvaigznīti un varbūt grūts, varbūt viegls, atkarība no tā, nu, paskatieties paši. Jā, tad tāds uzdevums. Jums ir jādara kaut kāds video, kur ir taisnvirziena un vienmērīga kustība. Jā, un tad jums būs jāizmera, ar kādu ātrumu objekts kustās šāda video. Tikai video nedrīkst būt nekādu lineālu. Jā, jums pašiem ir jāizdomā apmēram, cik lielu attālumu ir izgais objekts un cik lielā laikā, cik ilgā laikā viņš to ir izdarījis. Tomēr es neatgadināšu jums ātruma formulu, jo jūs laikam, ja jūs to nezināt, jūs varat to atrast internetā. Galvenais, ka jūs zināt, ka ātrums ir V. Attālums ir S un laiks ir T. Ja mēģiniet izdomāt kaut kādu veidu, kā no video noteikt objekta ātrumu. Šis ir neparasts uzdevums, tāpēc padomājiet, jūs varat to darīt vai nu viens, vai kopā ar savu klases biedru, bet komandās nevairāk tā kā divi cilvēki. Ja, tāpēc taisnvirziena vienmērīgu kustību atrodiet, cik lielu attālumu aizbrauca vai aizlidoja vai izgāja objekts, jebkas, tur mašīna brauc vai kukainis kaut kur ej. Jā, vienkārši paskatieties, kādu attālumu viņš iziet. Bet jums nedrīkst izmantot kaut kādu mēra instrumentu, kurš ir paša video iekšā. Jums apmēram ir jāsaprot, cik liels tas attālums. Varbūt jūs varat saprast to no apkārtējās vides. Jā, jūs varat saprast, no apmēram šis žogs ir šitik liels. Vienkārši padomājiet. Jā, un tad uzrakstiet, kāds ātrums jums sanāca. Uzrakstiet kādu attālumu viņš ir izgājis un kādu, cik ilgā laikā. Visu to ieliecēt arī tajā failā, gan video, gan savu skaidrojumu, kā jūs visu izdariet. Veiksmi!